Re, viss ēters ir te! Paradoksālā situācija izveidojusies uz vairākiem Rīgas gājēju tiltiem, kaut arī dabā tie pastāv un cilvēki tos izmanto jau gadu desmitiem, juridiski tie nevienam nepieder un neviens arī nerūpējas par šo objektu tehnisko stāvokli. Stāsta Ģirds Zvirbulis. Dzelzbetona pārvada pār Zundas kanālu cilvēki jau gadu desmitiem izmanto, lai no Pārdaugavas nokļūtu Ķīpsalā un otrādi. Būve gadu gaitā pamatīgi nolietojusies, bet gājējus tas nebaida. Pirmajās reizēs nebija omulīgi. Arī citiem cilvēkiem, kad te pirmo reizi staigā, nav patīkami, jo tur tiešām ir lieli caurumi. Vēlāk jau pierod, bet tomēr būtu patīkami, ja to atjaunotu drošāku un skaistāku. Cilvēki te mēdz arī tāpat pastaigāties pastāvēt uz tilta. Parasts riteni brauc šeit pāris ceļu, viņa augšā būtu forši varētu kaut kā izdomāt, kā riteņiem pārbraukt pāri. Nav jābūt tehniskam speciālistam, lai pateiktu, ka šis tilts brēkt ir brēts pēc remonta. Betona pārsegumos vietām izveidojušās pamatīgas plaisas, jau tā sarūsējušās margas šeit izgāzušās ar veselu posmu, kas pagaidām pielāpīts ar šādām te lentām. Taču Rīgas domas atbildīgās institūcijas tā arī nevar savā starpā tikt skaidrībā, kura no tām ir atbildīga par šī tilta tehnisko stāvokli. Rīgas būvvalde, atbildot uz iedzīvotāju sūdzībām par tilta tehnisko stāvokli, aicina vērsties satiksmes departamentā, jo tilts pār Zunda kanālu esot uzskatāms par satiksmes infrastruktūras objektu ielas inženieru būvi, kas ir publiskā lietošanā. Savukārt, satiksmes departamentā apgalvo, ka par šo tiltu neatbild. Un vispār, tas nemaz neesot gājējiem domāts tilts, bet gan daļa no Rīgas siltumtrases pārvada, kas padomju laikos patvaļīgi piemērota gājējiem. Varētu būt, ka faktiski viņš nepieder nevienam, šobrīd negribu lietot vārdi nelikumīga būve, bet tas varētu būt. Un šobrīd viņu izmanto RTU studenti kā gaju tiltu. Šis nav vienīgais bezsaimnieka tilts Rīgā. Pavasarī Latvijas televīzija jau ziņoja, ka līdzīga situācija ir arī ar gājēju tiltiem Zasulaukā pie dzelzceļa stacijas depo un Ķengaragā pie Jāņavārtu stacijas. Pēc cilvēku sašutuma sociālajos tīklos visas iesaistītās institūcijas beidzot paudušas gatavību tikt skaidrībā par šo objektu īpašumtiesībām. Ja viņi nepieder nevienam, nu, tad bezjēdzīgi diskutēt un meklēt, tad mēs domājam pašiņiem, atvērā, ka viņi atrodas mūsu administratīvas teritorijā, tad veikt tehnisku apsekošanu un pieņemt lēmumu, var eksploatēt tiltu vai nevar eksploatēt tiltu. Ja izrādīsies, ka tilti ir bīstami un tiem nepieciešami kapitāla ieguldījumi, pašvaldībai būs jālemj tos remontēt vai demontēt. Ģirds Zvirbulis, Olofs Perševits, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.